Un mums studijā ir pievienojies valsts prezidents Raimonds Vējams. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Runāsim par vairākām tēmām šajā intervijā, protams, visām tām, kas ir šobrīd aktuāls sociālajā sfērā un politikā, un sāksim ar veselības aprūpes finansējumu jautājumu. Kurš no veidiem, kas tiek apspriest veselības aprūpes finansējuma piesaistīšanai, jūsuprāt, ir vispiemērotākais? Es domāju, ka katrā ziņā ir skaidrs, ka veselības aprūpei ir nepieciešami papildus līdzekļi, Un tā ir diskusija, kur valdībai un šai darba grupai jātiek skaidrībā, kā tad viņi taisās finansēt, jo ir plānota nodokļu reforma, kas, protams, īslaicīgi samazinās ieņēmumu sadaļu, un tāpēc jāatrod labākais, optimālākais risinājums veselības aprūpes finansēšanai, bet tas jāskata ir vienlaicīgi, tas nedrīkst būt atrauti, jo ir nodokļu reforma un vienlaicīgi arī jābūt lēmumam par veselības aprūpes sistēmas finansējumu. Premjers šeit pat studijā vakar izteicās, ka piedāvās partneriem divus variants. Viens ir fiksētais maksājums, kas iespējams varētu būt jau minētie 20 eiro mēnesī ikvienam, neatkarīgi no tā, cik viņš pelna. Otrs variants varētu būt, ka tas ir nu, kaut kāds procents no saistībā ar to, cik daudz cilvēks nopelna. Līdz ar to šie maksājumi būtu diferencēti. Jūsuprāt, pareizākais ceļš, kurš ir fiksēta maksājuma visiem vienādu vai tomēr dalam pēc nodokļiem? Droši vien visi, kas maksā nodokļus, viņiem jau visdrīzākais varētu būt no valsts puses kāds fiksētais maksājums, bet tā kā mums algas dzīvē ir ļoti dažādas, gan mazākas, gan lielākas, tad, protams, varētu būt tā pārējās daļas diferencācija. Jo tad, protams, kas vairāk saņem, viņš varētu arī vairāk maksāt papildus. Tātad atbalsta to, ka lielāku algu saņēmējiem būtu vairāk jāmaksā par veselības aprūpi? Nu, es domāju, ka tas to pat lielāku algu saņēmēju neiebilstu, ka viņi maksātu vairāk par veselības aprūpes pakalpojumiem. Darba devējiem vajag ir cits viedoklis šobrīd. Bet, tāpēc jau es saku, ka tās diskusijas vēl turpinās un kāds būs tas gala lēmums, to mēs redzēsim, nu, cik es saprotu, nākamnedēļ. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka jūsuprāt arī veselības finansējuma avots ir iedzīvotāju iemaksas apdrošināšana. Nu, jebkurā gadījumā veselības sistēma vajag naudu. To, kas ir avots, nu, tāpēc jau tiek darba grupas veidotas, tāpēc tur ir attiecīgo nozaru eksperti. Es vienkārši secinu no tā, ka jūs sakat, ka tur varētu diferencēt to maksājumu. Tas nozīmē, man, ka jūs maksājumu no jautājumu, tā es atbildēju par tiem konkrētajiem risinājumiem. Bet maksājumam piekrītat, nepiekrītat? Maksājumam? Nu, iedzīvotāju maksājumu apdrošināšanai. Es domāju, ka mēs katrs tāpatās reāli līdzmaksājam, ejot pie daktariem, un tas princips jau mums jau pašlaik darbojās, tā kā tas arī varētu saglabāties. Parunāsim par nodokļu reformu. Esat paudis, ka tā jāvirz uz priekšu, vai saredzat, ka šobrīd pastāv risks, ka nodokļu reforma izgāžas? Nu, neapšaubām, ka nodokļu reforma jāvirz uz priekšu, un tiešām valdība bija spējīga izstrādāt kopā ar sociālajiem partneriem nodokļu reformas pamatnostādnes un arī valdību apstiprināt. Tagad, protams, ir liela atbildība sagatavot šos konkrētos likumu grozījumus un viņus parlamentā apstiprināt. Un tur būs, protams, nepieciešama arī aktīva parlamentā pārstāvēto koalīcijas partiju atbalsts. Un tad, protams, mēs redzēsim, vai tas aizies vai neaizies, bet ja ir vēl kādas neskaidrības, tad, protams, pašlaik vēl ir laiks ieprecizēt tos ciparus, lai arī tās bažas, kas varbūt ir Eiropas komisijai, noņemt no dienas kārtības. Interesanti, ka vēl pavisam nesen uzņēmējs pārstāvošās organizācijas, nu tā teikt, ar abām rokām par, teica, jā, īstenojama reforma, bet šobrīd jau mazliet citādāk komentāri arī parādās no uzņēmējs pārstāvošām organizācijām, piemēram, tiek paustas bažas, ka palielinot minimālo algu, iespējams, daudzas uzņēmumus varētu viņiem nākties bankrotēt, bet vienlaiks nepamat sajūta, ka nu, uzņēmēji grib ņemt vairāk, bet tajā brīdī, kad ir jādod, nav gatavi piekāpties. Nu, es tā negribētu teikt, un, protams, ka šajā gadījumā pie pamatnostādnēm strādāja Latvijas darba devēja konfederācija un Latvijas rūpniecības tirdzniecības kamera, un viņi, protams, nepārstāv 100% visus uzņēmējus, bet pārstāv lielu daļu Latvijas uzņēmēju. Un tā kā viņas ir aktīvi strādājušas, paudušas šo viedokli, un, protams, ka vienmēr, kā jebkuru reformu būs cilvēki, kas piekrīt, un būs cilvēkiem, kuriem varbūt ir savādāks viedoklis, tāpēc jau arī valdībai pieņemot šo lēmumu, šos lēmumus jau par konkrētiem likumiem būs vēlreiz jāpārvērtē, vai visas nianses ir ņemtas vērā. Reforma var īstenot arī tad, ja, piemēram, uzņēmēji pēkšņi nostājas pretējā pozīcijā un saka, nē, mēs neesam ar mieru?
Nu, tā ir politiskā izšķiršanās valdībai un parlamentā pārstāvētajām partijām, vai viņas ir vai nav gatavas to darīt. Jo, protams, šī reforma ir viena no lielākajām reformām vispār pēdējos 25 gados. Viņa ir ļoti nozīmīga reforma, jo ar to sasaistās kaut vai veselības finansēšanas jautājums, ar to sasaistās vispār Latvijas nākotne, jo, ja būs stabila nodokļu sistēma, tad būs iespējams labāk arī uzņēmējiem plānot savu darbību, investīcijas un tādējādi arī palīdzēt mums budžetā gūt šos ienākumus, ko mēs pēc tam varētu arī dalīt. Tā kā tur ir vesela virknes savstarpēji saistītu jautājumu un ja reforma tiek nogremdēta, nu tad mums īstenībā būs jāatsakās no ļoti daudz kā. Redzat tādu risku, ka var tikt nogremdēta? Nē, es pārliecināts, ka apstiprinās. Tuvojas pašvaldību vēlēšanas, fakts, ko nevaram šobrīd ignorēt, un jāpiemin, ka Zaļo un Zemnieku savienība jūsu vārdu ļoti aktīvi izmanto savās priekšvēlēšanu kampaņās, kā Zaļo un Zemnieku savienības prezidents tiek pieminēts gan radio reklāmās, gan drukāto mediju publikācijās, kur jūsu vārdā pat tiek slavināti konkrēti kandidāti, un esat jau paudis, ka ar jums tas nav saskaņots. Kā rīkosieties tālāk? Nu, tas, jebkurā gadījumā es esmu norobežojis no šiem, jo katram vēlētājam tomēr ir jāvērtē partiju piedāvājumu pirmām kārtām, otrām kārtām jāvērtē tas, ko partijas vispār izdarījušas konkrētās pašvaldības. Tātad jāvērtē pēc padarītajiem darbiem. Un tas, ka izmanto vienu vai otru vārdu uzvārdu kādās politiskajās reklāmās, nu, tas nav pirmām kārtām godīgi un rada maldīgu priekšstatu. Vai šī maldīgā priekšstata radīšana? Jūsuprāt, būtu vēlētājiem jāuztur kā, nu, teiksim, signāls par Zaļo un Zemnieku savienību? Nu, tas katram vēlētājiem pašam ir jāvērtē, bet galvenais, lai sestdien, kad notiks pašvaldību vēlēšanas, mēs tiešām būtu aktīvi un ietu uz vēlēšanām un nobalsotu, jo pēc tam sūkstīties, ka atkal ne tie ir ievēlēti, nu tad paši būsim vainīgi. Kur jūs esat deklarēts? Es esmu deklarēts Ogrē. Tur arī balsosiet? Protams. Bet cik otprātīgi ir no ZZS puses? Jūs sakat, jūs norobežojies, viņi nenorobežojies. Cik otprātīgi ir tāda rīcība? Nu, viņa nav godprātīga rīcība, jo, kā jau es teicu, kad stājos amatā, es esmu politiski neitrāls. Neskatoties no tā uz to, ka ZZS man izvirzīja kā prezidenta kandidātu. Protams, es esmu nācis no ZZS rindām, un joprojām esmu Zaļās partijas biedris, kurš ir apstādinājis savu darbību partijā, bet tas nekādā mērā nenozīmē to, ka tagad var šādā veidā rīkoties. Valsts kontrole nesen nāca klajā ar savu ziņojumu, kurā apšaubīja 6,3 miljonu eiro izlietojumu piemaksām, dažādām piemaksām valsts iestādēs. Tas nav pirmais gadījums, kad tiek ziņots par naudas līdzekļu izlietošanu nevienmēr tām lietām, kas būtu prioritāras. Kad jūs prāt, tas beigsies? Vai tā ir kaut kroniska valsts problēma? Nu, pirmkārt, es domāju, tas jautājums būtu divās daļās. Pirmā daļa, ka neapšaubām ģenerāla prokuratūra ir attiecīgi jāizvērtē šie fakti, ko valsts kontrole ir konstatējusi un tātad jāizdara attiecīgi secinājumi, ja tie ir kādas noziedzīgas darbības, tad par tām jābūt arī sekām. Otrām kārtām tas vēlreiz apliecina to, ka droši vien, ka valsts pārvaldes atalgojuma sistēmā kaut kas nav kārtībā, jo tās piemaksas jau tiek noteiktas droši vien tāpēc, lai cilvēkus varētu noturēt valsts pārvaldē, jo brīžiem atsevišķās specialitātēs privātajā sektorā ir krietni augstākas algas. Un, lai varētu un tas ir veids, kā noturēt konkrēto speciālistu konkrētā valsts pārvaldes iestādē. Vai valsts prezidenta kanclere arī šādu taktiku pielieto kādreiz? Nu, mums pagājušā gadā bija piemaksas un šī gada sākumā, bet mēs esam mainījuši amatu atalgojumu sarakstu un attiecīgi, teiksim, valsts atalgojuma sistēmas ietvaros, kāda, teiksim, tā šķēra ir atļauta arī cilvēkiem, tātad šis atalgojums tiek noteikts. Pamatots piemaksas valsts prezidenta kāds? Piemaksu vairāk nebūs. Tātad algas vienkārši palielināts? Nu, viņas ir tajos limitos, kā ir noteikts esošajā regulējumā. Tā kā mēs esošā regulējuma ietvaros arī atalgojumu nosakam. Mums nekas vairāk nav.
Mazliet par citu tēmu. Otrdien tika publicēta dati par to, ka 2017. Gada sākumā Latvijā dzīvoja par 18 000, teju 19 000, ja precīzi, cilvēku mazāk nekā gadu iepriekš. Un vislielākais iedzīvotāju skaita kritums Latgales reģionā 6 300 iedzīvotāju mazāk. Kā to mainīt, jūsuprāt? Vai šo situāciju vispār ir iespējams mainīt, ja par to mēs runājam nu, jau teju dekādi? Un šobrīd ir bijuši gan reemigrācijas plāni, gan dzimstības stimulēšanas pasākumi. Vai jūsuprāt, tā vienkārši nav tāda Latvijas tendence, ar ko mums ir jāsamierinās un jāpiemērojas? Vai tomēr tur var kaut ko darīt? Nu, tā nav tikai Latvijas tendence, tas arī novērojams citās valstīs, arī mūsu pašu tuvākajiem kaimiņiem. Bet tas vienkārši parāda to, ka mums tiešām ir, lai iedzīvotāji, kāpēc viņi ir jābūt tam iemesli, kāpēc viņi brauc prom. Pamatā tas ir jautājums par darbu, atalgotu darbu. Un līdz ar to, manuprāt, mums ir ļoti svarīgi veikt šo nodokļu reformu, lai uzņēmēji būtu stabili, un varētu plānot savus ieguldījumus un nākotnes izdevumus, un tādējādi arī pakāpeniski celt atalgojumu tajos samatos, kas nu katram uzņēmējam ir, un tādējādi tie cilvēki, kas varbūt izšķirās doties projām, nu viņiem tiks piedāvātas darba vietas, un viņi varēs strādāt šeit par salīdzināmu normālu atalgojumu, ja, kas ir konkurētspējīgs, varbūt negluži, cipariski, bet atbilstoši dzīvošanas apstākļiem konkurētspējīgs atalgojums. Prezidenta kungs, jums pieder iniciatīva par pilsonības piešķiršanu nepilsoņu bērniem, bet nu, diezgan spēcīga politiska pretīmstāvēšana šai idejai ir. Nu, diemžēl tā ir, jo mums joprojām sabiedrībā šie pilsonības, nepilsonības jautājumi tiek izmantoti politiskās diskusijās un atsevišķas politiskās partijas šos jautājumus pirms vēlēšanām ļoti aktīvi aktualizē. Lai celtu savus reitingus? Nu, gan. Cik valstiski atbildīgi tas ir? Nu, tas, manuprāt, vispār pilsonības jautājumu izmantošana kaut kādā politiskajā retorikā nav pareiza padarīšana, jo tomēr jebkurš iedzīvotājs, kas dzīvo Latvijā, ir vai nav pilsonis, viņš jau ir piederīgs Latvijai. Un viņi visi šie iedzīvotāji mums ir vajadzīgi. Un tāpēc, protams, ir jāmeklē iespējas kādā veidā mums pielikt to punktu, lai tie bērni, kas piedzimst, vairāk netaptu par nepilsoņiem, ja, bet viņi būtu jau Latvijas iedzīvo, Latvijas pilsoņi. Un protams, lai mēs kaut kādā brīdī izbeigtu tiešām šo nepilsoņu ražošanu kā tādu, ja, un pakāpeniski iet uz to, ka nepilsoņu skaits Latvijā samazinās. Ne tikai tāpēc, ka ir šī dabīga atlase, bet arī tāpēc, ka tie, kuriem ir iespējas iegūt pilsonību, arī tiek aicināti iegūt šo pilsonību, izpildot tos noteikumus, kādi mums likumdošanai ir noteikti. Vai jums šobrīd ir plāns konkrēts, kā šai iniciatīvai pārvarēt šo politisko sienu? Nu, šī jautājuma izmantošana vienkārši politiskās interesēs. Vai nu, politiskās interesēs šī jautājuma izmantošanu pārtraukt, protams, būs pietiekami sarežģīti, pat neiespējami, jo politiskās partijas šo izmantos, bet tas nemazina to, ka viss rudens pusē, kad deputāti nāks atpakaļ pēc atvaļinājuma, es iesniegšu šo likumdošanas iniciatīvu. Mēs esam ar ekspertiem izdiskutējuši un šāda veida priekšlikumam nav nekādas neatbilstības satversmei vai valstiskuma pamatprincipiem, cilvēku tiesībām. Līdz ar to es pietiekam droši jūtos, lai šādu priekšlikumu virzītu uz priekšu. Sarunas noslēgumā jāpiemina pagājušā nedēļa Mančestrā traģisks terorakts. Tas, protams, kārtējā reize aktualizēja jautājumu par to, cik droši esam mēs Eiropā un, protams, par to, cik droši esam šeit mēs Latvijā. Mēs Latvijā joprojām varam justies droši un dienesti strādā, lai mūs pasargātu no šādām situācijām. Protams, arī šie konkrētie gadījumi parāda, ka 100% nekad nevar būt droši. Tāpēc mums ir jāstiprina dienesti, lai viņiem būtu daudz augstāka kapacitāte. Mums pašiem jābūt ir uzmanīgiem, jo, protams, šīs kaut kur pamestās somas
kur teorētiski varētu būt, protams, nu, var radīt problēmas, tāpēc arī pašiem ir jāpiesargājās. Bet tomēr kopumā, es domāju, mums starptautiski ir daudz vairāk jāvelta uzmanība cīņai pret starptautisko terorismu, jo tas jau, teiksim, šie cilvēki tiek tāpatās kaut kur apmācīti, kāds viņas apmāca, un, protams, ir jācīnās ar to terorisma avotu, kas, protams, ir ļoti, ļoti sarežģīti, bet tas ir jādara, un tas jādara kopā. Bijāt nu pat NATO samitā, tur arī tika paziņots, ka visa NATO alianse tagad apvienojas zem ASV vadītās koalīcijas pret terorismu. Tur kāda ir tā informācija aizklusēs? Tur var sanākt Latvijai kaut kā tieši iesaistīties šajā sabrākajā? Mēs jau joprojām, mēs jau esam iesaistīti, mēs aktīvi piedalāmies apmācot Irākas armijas pārstāvjus tajās zināšanās, kas ir mums, un to mēs turpināsim darīt. Citādāk? Un citādāk es nedomāju, ka kaut kas mainīsies, jo pamatā jau lielākā daļa NATO valstu jau piedalās starptautiskajā koalīcijā pret ISIL Daešu un līdzīgi kā Latvija. Un tagad arī NATO kā lielā starptautiskā organizācija ir iesaistījusies šajā koalīcijā. Kā jums patika komunikācija ar Donaldu Trumpu? Tur daudz dažādu video materiālu par rokas spiedieniem. Jūs stāvējāt blakus, kad viņš pagāja vienu no valsts līderiem. Es domāju, ka tas jau vienkārši parāda tā, kā var izdraut no konteksta kaut kādas lietas, jo patiesībā tas, kas notikās arī ar Melnkalnes premjeru, nu, tad vajadzēja rādīt visu materiālu, un viņš bija krietni savādāks. Tas bija beigas varbūt rīcībai, bet viņš nostājās tajā vietā, kur viņam arī bija plānots, jo pirmā rinda bija domāta Merkelei, Trumpam, Stoltenbergam un Beļģijas karalim. Tā kā tas vienkārši vēlreiz parāda, ka varbūt Melnkalnes priekšā, jāsaka? Nu, mēs visi bijām sakļāvušies ļoti cieši, jo vēlējāmies dzirdēt informāciju par NATO jaunās ēkas konstruēšanu, par izmaksām un tā tālāk. Un, protams, ka mūs visas interesē, jo tās galu galā ir arī mūsu iemaksas NATO organizācijā. Tā kā mēs arī kā Latvija esam līdzfinansējuši šo jaunā NATO ēku. Tāpēc tā ir dabīga interese, ka jebkurš valsts vadītājs interesējās par šo ēku. Nebijāt pa vietām, kā saka tajā brīdī? Nu, tajā brīdī jā, bet jebkurā gadījumā man bija saruna ar Donaldu Trumpu, un, ja, protams, līdzīgi kā es, un visi gaidīja, ka varbūt tu pieminēs šo piekto pantu, bet arī Trumps vairāk kārtīgi atkārtoja, ka tās saistības, ko ASV ir apņēmusies pildīt, viņa pildīs. Jā, tā kā, es domāju, šeit nav pamata nekādām bažām, ka kāda puse neievēros to, ko ir apsolījis.